Čau visiem! Ar jums atkal esmu es Dainis, projekta Sportai. Atrodamies mēs Sporta kluba Olimp. Šis ir jau 4. video un, kā redzat, mēs progresējam. Man rokās nekas vairs nav jātur, kad es runāju. Mums ir mikrofons atnācis beidzot. Tā kā jā, iet uz priekšu mums viss. Un šodien būs tāds, kā to pateikt, pavasarnieku treniņš nosaukšu. Protams, pavasaris nāk vasara. Visi grib uzdīt formu uz vasaru. Respektīvi, visiem gribas lielas rokas un skaistas presi. Un tad šodien es arī trenēšu tieši rokas un presi. Skatāmies! Make you wanna go nuts. Wanna go nuts. Make you wanna go nuts. Wanna go nuts. Make you wanna go nuts. Make you wanna go nuts. Make you wanna jump after this throw. And make the bounce slow. We ain't leaving till the sun goes up. Kā pirmo vingrējumu šodien sāku spiešanu guļu šaurajā tvērienā, kas ir paredzēta vairāk tā kā trenēt tricepsu. Protams, šis vingrējums arī palīdz klasiskajai spiešanai guļus ļoti uzlabo tieši galējo fāzi, kas ir virs puses, kur vairāk strādā triceps un delms. Un arī šis, protams, labs vingrējums, lai šodien iesildītu tricepsu. Un triceps šodien arī veikšu kādus 4 dažādus vingrējumus, pēc kā es veikšu arī bicepsu. Tad taisam tricepsu šaurajā. Jump after this throw. And make the bounce slow. And we ain't leaving till the sun goes up. Gribēju piepilst par šo vingrinājumu. Tie, kas skaties mūsu 3. treniņu, tur ļoti labi viss pastāstīts par spiešanu guļus, kā tehniku un visām tiem punktiem, ko jāievēro, kad spiež. Tad šeit jāievēro gluži pilnīgi viss tas pats, vienīgi atšķirība, tas, ka rokas ir šauri un akcents iet uz triceps. Un tāpēc augšējā fāzē var būt grūtāk. Šim vingrinājumam raksturīgi citreiz ir tas, vismaz man, vēl dažiem esmu novērojis, ja izpilda šo spiešanu šaurajā tvērienu uz vairākām reizēm, tad varbūt tā, ka tu, piemēram, izpildi 1, 2, 3, 4 un kaut kādā 7. reizē tā bišķiņa smagāk aiziet, un 8. reizē pilnīgi viss nolūst, vispār spēka pilnīgi nav. Tas tā kā, ja spiežot vienkārši, tu ar katru reizi jūti, ka, tūlīt būs grūtāk. Tad spiešana šaurajā var būt tā, ka tu spiec, un pēkšņi viens mirklis ir tāds, ka tu vairs nevari. Kaut gan iepriekšējo reizi tu spiedi tīri smuki, un nākamajā tu jau nevarēsi. Līdz ar to šeit svarīgi, es domāju, lai būtu spoteris, kas skatās, pieskata pie lielākiem svariem. Jo tev var būt tā, ka tu vienkārši pēkšņi vari nepacelt vairs to svaru.
Ko es domāju, triceps ļoti labi ir iesilis. Mēģinājums uz 200 kg jau sen nebija bijis. Mēģināju šaurēt vērienā, bet plus mīnus labi aizgāja. Patīk šitā slodze, ļoti patīk. Kā asinis piepūst galvā. Labi, tad šis ir noslēgts. Tagad varam tieši strādāt ar tricepsu. Tātad esam tikuši pie nākošā vingrinājuma, kas ir franču spiešana uz slīpā sola. Slīpā sola, tāpēc, ka tad triceps vairāk tiek izstiepts jau sākuma stadijā. Bet vienīgais franču spiešana ir ļoti populāra ar to, ka tas ir diezgan traumatisks vingrinājums. Tāpēc viņi jācenšas izpildīt ļoti akurāti. Nedrīkst satraumēties katrā ziņā. Un šis vingrinājums arī kā viens no bāzes labākajiem vingrinājumiem uzskatīt. Uz šo vingrinājumu es veicu kaut kādus tikai 3 piegājienus pa 8 reizēm. Tātad kā nākošo vingrinājumu mēs izpildīsim atspiešanu uz līdztekām. Tas arī ļoti labi izolē tricepsu. Protams, pieslēdzas arī, tā kā varētu teikt, pleci un krūšu paša lejas daļa mazliet, bet lai krūtis maksimāli atslēgt, tāpēc izpildīsim pēc iespējas vertikālāk šo vingrinājumu. Lai ieslēgtos tieši vairāk slodze aiziet uz tricepsu. Jāņem vairāk labāk šaurāk, tad vairāk slodze tieši uz tricepsu. Un, protams, strādās arī dāmas no tāds vēriena. Un vēl šo vingrinājumu izpildīsim ļoti akurāti, liekot klāt svaru. Tikai, protams, nepārspīlēt atkal nedrīkst, jo šeit ļoti strādā arī saites. Šī vingrinājumā saites mēs negribam saplēst, un tāpēc esam uzmanīgi. Šo vingrinājumu izpildīšu kaut kādus 4 piegājienus uz 10 atkārtojumiem. Tā esam nonākuši pie pēdējā tricepsa vingrinājuma. Tas ir blokā ar trosi aiz muguras. Un vislabākais šī vingrinājumā, manuprāt, ir tas, kad sākuma poza ir, ka triceps jau ir maksimāli noslogots. Līdz ar to pieslēdzas tās tricepsa daļas, kuras parastajos tricepsa vingrinājumos, piemēram, parastajā blokā nestrādā. Piemēram, šī tricepsa apakšējā daļa, viņa pieslēdzas tikai tajās vingrinājumos, kad roka jau tā ir noslogota. Un tad kā beidzamais triceps vingrinājums, viņš ir labs arī tāpēc, ka ļoti labi piedzina ar asinīm. Lai triceps vēlāk varētu ļoti labi atjaunoties. Pēdējais piegājiens šodien tricepsam. Let them drop. Make them drop, Ko? Viss? Make them drop, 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 drop.
make 'em drop, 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 drop. Un tātad esam tikuši pie bicepsa. Kā pirmais vingrinājums man bija klasiskais biceps ar stieni, tikai liekto. Šīs dienas roku treņā es sataisīšu kopā 3 bicepsa vingrinājumus. Katrs būs pa 2 piegājieni, tikai neskaitot iesaudošos piegājienus. Un uz kaut kādiem 8-10 atkārtām. Es neuzskatu, ka bicepsu vajag baigi noslogot ar daudziem vingrinājumiem vai daudziem piegājieniem. Bet pietiek jau 3 dažādi vingrinājumi pa 2 piegājieniem. Tagad ir otrais vingrinājums, kas ir slīpā sola. Bicepsu taisīt ar hantelēm. Šādā te veidā. Kad nedaudz atpakaļ paņemam roku, elkoni. Līdz ar to atkrīt šī kustība pārāk uz augšu, jo mēs nogādājam roku tādā pozā, kad biceps jau būs saliekts. Un jāstrādā šeit ar maziem svariem, jo ļoti labi piedzinās rokas. Tātad kā pēdējais vingrinājums šodien bicepsam ir hanteļu celšana uz bicepsa iegriežot. Iegriežot tāpēc, kad es ņemu piemēru no viena slavena bodybuilder Doriana Jāca. Viņš stāstīja vienos no saviem video, ka visvairāk šī vingrinājuma bicepsu var pieslēgt tieši tad, kad ceļot iegriež roku tik tālu, lai mazais pirkstiņš būtu augstāk par pirmo pirkstu. Respektīvi, es ceļu, visi parasti ceļu līdz šādai pozai, kad kulaks atrodas tā kā horizontāli. Vajag vienkārši iegriezt, kad šis pirkstiņš atrodas augstāk, līdz ar to biceps ļoti noslogojas. To es arī šajā vingrinājumā ļoti labi jūtu. Un pie pēdējām reizēm no 10, 8 viņš ļoti piedzinās un gribas vienkārši nomest hanteles. Tātad presi esam sākuši taisīt. Pirmais piegājiens ir pabeigts. Tas bija prese uz slīpā sola ar svaru rokās. Kādi 3 piegājieni uz 10 atkārtojumiem. Tagad esam nonākuši pie nākošā vingrinājuma, kas ir blokā. Noliecoties uz leju ar svaru. Un kāpēc tas ir svarīgi to presi taisīt ar svaru? Jo man svarīgi ir iegūt, lai presē būtu masa, lai presē būtu spēks. Bet, piemēram, men's fizika kategorijā startē, viņiem būtībā svarīgākais vienkārši parādīt presi, nometot ogļhidrātus un izdzenot ūdeni no organisma. Viņiem ar to pietiek, lai parādītu savu presi. Bet buildingā un liftingā tur ir vairāk svarīga preses masa un spēks. Un tieši ar šo vingrinājumu ļoti labi var uzaudzēt preses masu tieši preses muskultūru uz āru izbīdīt var. Lai šie preses kubiki, tā saucamie, būtu masīvāki. Un arī preses masa arī ļoti daudz izsaka pie lieliem svariem tupjoties vai velkot, kad mugurkauls ir jānotur no abām pusēm. Ne tikai, lai muguras aizmugure būtu spēcīga, bet arī mugurkauls tiktu turēts no priekšas ar preses palīdzību. Piemēram, prese atpaliks, mugura būs spēcīgāka, vai mugura atpaliks un prese būs spēcīgāka. Mēs varam nonākt pie traumatisma, līdz ar to jātīsta gan prese, gan muguras lēsdaļa vienlīdzīga, lai viņa noturētu mugurkaulu.
Un šis ir viens no labākajiem vingrinājumiem. Ar lielu svaru viņš jātaisa, lai presē uztrenētu tā saucamo masu un spēku. Vēl šis vingrinājums palīdz tiem cilvēkiem izcelt presi, kuriem tauku masas indeks ir lielāks nekā sausajiem, tā teikt. Un tāpēc, ka prese aug uz āru, un līdz ar to arī cilvēkiem ar lielāku tauku procentu var prese izcelties. Kā pēdējais preses vingrinājums šodien ir kāju celšana, šī te trenažiera, kas vairāk noslogo tieši preses apakšdaļu. Tas tāpēc, ka iepriekšos vingrinājumos preses apakšdaļa strādāja mazāk. Vienkārši es gribu attīstīt presi vispārīgi. Gan augšas, gan apakšas, gan sānus. Tātad šis pēdējais vingrinājums izpildīšu viņu kaut kādus 3 piegājienus pa 10-12 atkārtojumiem. Nu ko, pēdējais preses vingrinājums. Jūtos ļoti labi. Nedaudz presa vairāk jūtos nekā rokas, jo tāpēc, ka es presi retāk trenēju. Bet, to noteikti vajag darīt. Es iešu atsildīties, bet jūs esat redzējuši, kā es atsildos, tāpēc līdz nākošajam raidījumam.